šādi izskatās motoriņš. Iekšā ir 4 metāla zobrati. Motoriņš ir 5 volti, nu, no 3 līdz 5 volti. Un īsumā ļoti spēcīgs. Varu ātri parādīt tā primitīvi. Pievienosim vienkārši šādi. Tā viņš griežās, tāds viņam ir ātrums. Un īstenībā spēks ļoti liels. Ar rokām tā neizdodas apturēt. Nu, jā, ļoti stiprs. Nav man nekādas stiprākās rokas, bet neizdodas apturēt. Nu, tāds variants. Kaut kādiem robotiņiem, mašīnītēm,